Krīvendas robežas apsardzības nodaļas pārziņā ir 34 km garš robežas posms. Žoga te nav nekur. Vakar te viesojās Latvijas valsts meža pārstāvji. Tās robežsargiem viesis cerību, ka darbi sāksies drīz. Ir iezīmēts konkrēts posms, līdz kurienai būtu jāveic atmežošana, un tad to kā laikā gaidām atmežošanas veikšanu no Latvijas valsts meža puses. Cik raiti tas ritēs, būs atkarīgs tostarp no laikapstākļiem. Apvidus ir slapš, purvains. Ja pavasaris būs pēkšņs ar smago meža vai būvnieku tehniku, te būs grūti pārvietoties. Krimventai kaimiņos Opuļu nodaļā žogs ir, bet tikai 6 km garumā. Tā ir neliela daļa no visa šeit apsargājumā posma. Bija situācijas, kad no Krievijas federācijas puses nāca grupa, bet viņa gāja gar žogu un šķērsoja robežu žoga beigās. Tas nav pēdējā laika notikums, bet pāris gadus vec, kad no Krievijas nelegāli ieceļot centās vietnamieši. Lai gan žogu bojā dzīvnieki un krītoši koki, robežsargs vērtē, ka tas ir vajadzīgs. Zemes reljefa dēļ to arī te nebūs viegli būvēt. Jaunais žogs atšķirsies no tā, kādu, piemēram, šeit pārtrauca būvēt pirms 6 gadiem. Tas būs nedaudz augstāks un vizuāli līdzināsies tam, kādu tikko pabeidza būvēt gar Baltkrieviju. Uz Latvijas-Krievijas robežas žogs vēl jāuzbūvē kopumā apmēram 180 km garumā. Tas ir vairāk nekā gar Baltkrieviju, kur darbi ilga 2 gadus. Valsts nekustamie īpašumi plāno, ka pirmos darbus sāks martā un visam jābūt pabeigtam līdz gada beigām. Tas laika ieguvums un arī risku diversifikācija ir tāda, ka žogu 7-8 būvnieki var uzsākt to būvniecību vienlaicīgi un tad tā kā būvēt, lai pēc tam viņi varētu kaut kur satikties. Žogu gar Baltkrieviju celt uzticēja vienam ģenerālu uzņēmumam Citrus Solution. Arī žoga izbūvēja gar Krieviju. Atsevišķam posmam jau noslēgts līgums ar šo pašu uzņēmumu, bet vēl arī ar Hagberg Construction. Darbiem vēl citos posmos iepirkumos uzvarējusi Nordas būve un Latvijas autoceļu uzturētājs. Žogu šoreiz palīdzēs būvēt arī Nacionālajai bruņotie spēki, apmēram 20 km garumā. Bija svarīgi, lai tā visa infrastruktūra priekš darbiniekiem ir blakus un lai tas posms ir tāds sausāks varbūt un tāds vieglāks un vienkāršāks, ja? Jo mēs saprotam, ka šeit nebūs tādi būvniecības eksperti, tas ir vairāk tāds darba spēks. Darbus karavīriem uzticētajā posmā vadīs valsts nekustamie īpašumi. Tie sāksies pavasarī. Dinieja Mļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.